Tie jautājumi tā, kā man tās rokas, tā viņa tā aug platāk, tā tas kanāliņš. Kas to būtu domājis pirms 3-4 gadiem, liktos smieklīgi, ka mēs ar kokapstrādi nodarbojamies. Ja mums šeit tad labos kokus mums nosauca par kokapstrādes uzņēmumu, nu, kad koki labi un droši vien gataris vai kas tāds, tad mēs smējāmies. Mēs vispār jau ar koks neko nedaram. Mums ir puķi, skrūmi, koki, ko mēs stādam. Tad tagad mums ir tas kaut kā, mēs esam tik plati palikuši, tik daudz cilvēku, tik daudz kompetences komandā un tik daudz mums liekas, ka tā ir vērtība, lietas, kurām tu pieskaries, kad arī koki, kurus mēs nozāģējam, vedam mājās un negribas viņus atstāt malkā, nodedzināt un tā tā, ka mēs esam ar viņiem apauguši, lēnām paši kaut ko uztaisam, mums esam bērniem saviem. Kāds paprasa, jūs nevarat mūsu bērniem uztaisīt, mēs esam piereģistrējuši jau komandā arī kokapstrādes sadaļu labajos kokos. Mūsu zari no arboristu nozāģētiem kokiem dēļi no mirušajiem kokiem pārvēršas jau par kaut ko tādu kokapstrādes reāli taustām objektu par no kaut kādu galdu vai solu vai namiņu bērniem.